Dzīvot skaisti, aktīvi un priekpilni, neatkarīgi no vecuma. Ar šādu iedvesmu un pamudinājumu īpaši vecākajai paaudzei jau trešo gadu tiek rīkots festivāls Zelta ritmi. Tas šodien risināsies Rīgā Esplanādes parkā. Programmā ir plānotas gan izglītojošas lekcijas, gan dažādas izklaidējošas aktivitātes, piemēram, svētku koncerts un radošo senioru Zelta tirgus. Bet studijā mums līdzās šobrīd ir festivāla vēstnese aktrise Regīna Devīte. Labrīt! Labrīt! Labrīt. Zelta ritmas jau trešo gadu rīko vecāku organizāciju Mamām un tētiem LV. Vai jūs līdz vēstnesi statusam šogad esat iepriekš arī jau kā piedalījusies vai dalībniece vienkārši? Jūs? Es šogad būšu tur pirmo reizi. Es to gaidu ar lielu interesi un ceru, ka būs liela apmeklētība. Un gaidu visus. Gan tos, kas ir jau pošas, jo tas ir burtiski pēc 3 stundām, gan arī tos, kas vēl nav izdomājuši, iet vai neiet, es gribu mudināt visiem ierasties. Varbūt īpaši nedomāt, bet vienkārši Nedomāt, vienkārši iet. Un vēl es ļoti ceru, ka būs daudz senioru atbalstītāji, jo es uzskatu, ka laimīga ģimene, tas nav tikai laimīgs tētis, mamma un bērni, bet arī laimīga vecmāmiņa, vectētiņš, vecvecmāmiņa un vecvectētiņš. Jūs prāt, kas ir vērtīgākais šādā, nu īpaši senioriem organizētā akcijā? Visvērtīgākais ir tas, kad es domāju, ka var atrast jaunas idejas, jaunas iespējas, satikt domabiedrus, satikt jaunus draugus. Ņemot vērā to, ka reizēm šķiet padomus no malas jau sniegt ir vienkārši, nu, tad nāciet priekpilni, dzīvojiet, bet daži varbūt, ka mums arī skatītāji teiks, ka nu, gribētos jau varbūt dzīvot pilnvērtīgāku dzīvi, bet te prātā nāk nu, vācu pensionāri, kas var atļauties ceļot visas vecumdienas, kamēr varbūt mums vecāka gadu gājuma cilvēkiem nāks cīnīties par līdzekļiem medikamentiem. Vienkārši nav iespēja varbūt to priekpilno vērienu panākt. Ko jūs atbildētu šajā gadījumā? Es šajā gadījumā atbildētu, ka visas vērtīgākās lietas, kas mums ir nepieciešamas šajā dzīvē, ir par velti faktiski. Gan saule, gan gaiss. Un runājot par tādiem ārzemju ceļojumiem, nu ne jau tas ir obligāti aizbraukt kaut kur tālu, tālu. Latvija ir ļoti skaista. Un es gribu teikt, ka arī jaunākā paaudze ne tikai braukā uz ārzemēm apskatīt eksotiskas vietas, bet tepat pa Latviju. Un es domāju, ka iespēja robežās katrs var atrast sev kaut ko piemērotu, un tieši arī šodien var uzzināt kaut ko interesantu, kur aizbraukt, ko apskatīt. Tieši atsvaidzināt skatienu un paskatīties citām acīm. Un es domāju, paskatīties citām acīm var ne tikai uz Latviju kopumā, var arī ļoti skaistas un interesantas lietas atrast Rīgā, ko apskatīties un uzzināt. Kas ir jūs pašas recepti, kur to nu, ikdienas iepriecinājumu un iedvesmu arī atrast? Nu, manas pašas recepti ir tā, kad gaidīt tādu lielu laimi un prieku, tā kā zibeni, kas no debesīm nāk un nosit, tas ir diezgan nereāli. Un tas prieks ir jāmeklē ikdienas sīkumos, jāmeklē apkārtējos cilvēkos. Pamazām, pamazām. Pamazām, pamazām. Graudiņi pie ir jāpriecājas par katru dienu. Jā. Ņemot vērā, ka jūs esat ne tikai aktrise, kurai daudz darbu skatuves, bet arī aizskatuves, kā mēs zinām, saistībā ar saimniecību un dārza darbiem un floristiku. Cik karsta vai piesātināta jums tuvākā vasaras strēlīte ir gaidām? Jūnija cēliens, salgrieži? Nu, katrā ziņā man ir ļoti piesātināta. Es esmu apsolījusies nopīt ļoti daudz vainagu un vītņu. Man ir jāpiedalās skrodardienās jaunajā. Tas tā pēkšņi notika. Un nu, domāt nebūs īpaši laika, tikai jāiet un jādara. Nu ko, šodien tā tad zelta ritmi, senioru lielais festivāls. Noteikti novēlam ļoti labu noskaņojumu, daudz pozitīvas emocijas un arī daudz apmeklētāju. Es ļoti ceru, jo es saprotu, ka šis festivāls kļūst ar katru gadu aizvien populārāks. Un ļoti, ļoti gaidu visus, gan seniorus, gan viņu atbalstītājus.